78 eiro. Tik liels naudasots jāmaksā cilvēkam ar speciālām vajadzībām, kura vēlēšanās bija tikai pašam patstāvīgi nokļūt ārā uz ielas. Jau 10 gadus cēsinieks Jānis Kļaviņš pārvietojas ratiņkrēslā. Slimību nomocītajam vīram tā ir vienīgā iespēja, kā bez sāpēm pārvietoties dzīvoklī. Uz savām kājām maziem solīšiem viņš staigā tikai savās mājās, izmantojot divus spieķīšus. Taču ātri nogurst un tad atkal jāapsēžas, lai atpūstos. Ilgi nostāviet vispār neesot iespējams. Esmu iesēdies ne šitos izstāvās ratos, bet man ir ar rati ar reku kolidra stāv. Un tas ir vienīgais mans pārvietojums līdzeklis. Vienīgais! Ko gan līdz specializētais ratiņkrēslis, ja viņš ļoti reti var izbraukt uz ielas? No sākuma man bija būdiņa tādā rāk, kur stāvētē ar ratiņu. Nu, pa tam trepī septiņiem pakapeniem nogāju, attaisu būdiņu, iesados braucu. Jau būdiņa traucējā. Nu, ja jau tā būdiņa jājauc nostri, savāc parakstus, jāvāc viņa nostri, tad es... Iešu caur logu savu. Tā kā nams ir tur dzīvojošo kopīpašums, par ieceri pie loga izbūvēt nobrauktuvi, pensionārs informējas visus, gan iedzīvotājus, gan arī pašvaldību. Es gribu sabiedrībā iekšā, nevis sēdēt tikai un tikai iziet ārā. Man ir svaiga sabiedrība. Man ir jācīnās par savu izdzīvošanos, par manam tiesību uz privāto, arī privāto dzīvi. Mājas vecākā veikusi aptauja daudzdzīvokļu namā, tomēr ne visi Kļaviņa kunga kaimiņi ieceri atbalstījuši. Līdz ar to projektu būvvalde arī nav apstiprinājusi. Jums patiktu, ka jau pašitu jau ietu kaptu iekšā? Bet cilvēkam taču gribās ārā. Taisni nevarēja. Viņš kādam uzprasīja piekrīšanu. Mēs rakstīsim tālāk uz Rīgu. Pēc diviem atpakaļ atmestiem projektiem sirmais vīrs nolēms tomēr rīkoties un nobrauktuvi uzcēles par saviem līdzekļiem, neseņemot būvvaldes apstiprinājumu. To es uzbūvēju pagājušajā gadā 10. oktobrī, un 11. jau būinženers bija klāt. Ir tur gan tehniskas lietas, gan šīs lietas ar saskaņojumu ar līdzīpašniekiem, bet katrā ziņā šobrīd tā ir patvaļīga būvniecība. Mēs, Kļaviņa kungam, esam nākuši tik daudz pretī, ka šī patvaļīgā būvniecība nav prasīta nojaukt, zinot viņa vajadzību un veselības stāvokli. Tā kā nobrauktuve izbūvēta nelikumīgi, Kļaviņu izsauc uz administratīvo komisiju. Sociālais dienests norīkoja specializētu auto kunga pārvešanai ar visiem ratiem. Nu labi, jūs uzaicināt ir. Man šo nobrauktī noliet. Liet pārtraukt šo būvniecību, tas nozīmē, pēc noteikumiem, ja man ir noliets, tad viņu arī nedrīkst lietot. Un es sēstos ārā ratos iekšā, un davai tagad, vediet mani tagad tas sociālais dienests to linča tiesu. Par nelikumīgo būvniecību pensionāram jāmaksā naudasots 78 eiro. Tad, kad mani jādabū tagad uz māju, tad lūdzu mani piedzent pie ārā durīm, lai atstāju un viss. Mūsu darbība reglamentē saistošie noteikumi. Un, ja nemaldos, tie ir 23. Kur ir atrunāts šis mehanisms? Un tad sociālam dienestam ir tik jātransportē. Tad mums nav jānodrošina cilvēki ar nokļūšanu līdz dzīves vietai. Šī gadījumā mēs to konkrēti arī izdarījām. Mēs paņēmām cilvēku, atvedām uz šejieni, pēc tam viņu aiztransportējām atpakaļ. Pensionārs bezpalīdzīgā stāvoklī palicis kāpņu telpā viens. Prostatas slimība gaidīšana esot padarījusi neciešamu. Tas nozīmē ar biezu čurēšanu, ar urīnu nesaturēšanu. Un es stāvu ārā, ir salā un viss ir. Pēc tam visam dabūju kārtīgi, ka mazais peramais zēns dabūju pa dupsi, atbrauc mājās un ar saslapināt ar biksēm. Teorētiski sanāk, ka labi vien ir, ka cilvēks uzbūvējis savu nobrauktuvi, ja jau pat sociālais dienests saistošo notiekumu ietvaros nenogādā līdz dzīvokļu durvīm. Cik ilgā laikā tad viņi var saskaņot šo, nodot eksploatāciju šo būvlienas cilvēks? Tas ir atkarīgs no tā, teiksim, iesniedz šo projektu. Ja nekas nav jāpārbūvē, ja viņi paliek tādu pati kā ir, tad praktiski to var izdarīt tūlīt.
Kļaviņa kunga situācija šobrīd Cēsīs izskatās, ka ir nonākusi strupceļā. Viņa pārvietošanās iespējas ierobežo ne tikai veselība, bet arī likums. Un izskatās, ka arī cilvēcīga nevēlēšanās izprast, kā šis cilvēks dzīvo ikdienā.